Noskaņojam. Skaujniecisks. Tikko esam no rīta treniņi. Gatavojamies tieši ogres spēlei. Ļoti mērķiecīgi. Analizējam video, skatāmies un kā lai apspēlētu un beigtu sēriju divās spēlēs. Kas jāizdara, lai beigtu šo sēriju divās spēlēs? Nu, galvenais apturēt viņu līderus. Straumi Laganovski un arī Draunieku, arī pašiem realizēt savu 100% iespējas, tas ir no 6 metriem, jo viņiem laba vārtsarga līnija, tagad ir atgriezies arī Melitano sārtos. Tā kā, ja mēs tiksim galā ar viņu visiem trijiem līderiem un spēsim gūt tā teikt, vieglos vārtus, tad arī visam vajadzētu būt kārtībā. Kas ar sastāv problēmu? Viss ir rindā, viss kārtībā? Vairāk ka mazāk, jā, Puriņš ir satraumēts, izskatis no sastāva, bet mums ir atpakaļ Tihanovs. Tas tāds kaut kas būs svaigs un jauns, es domāju, nebūs tik vienkārši viņu arī apspēlēt. Bet citādi, jā, citīgi gatavojamies, gan no rītiem, gan vakaros, esam diezgan daudz treniņos. Nopietni gatavojamies, es domāju, ka noslēgsim spēli divās spēlēs un īpaši liela problēma roga nevajadzētu būt. Ar ko labāk gribētu finālu spēlēt? Es domāju, ka, ja gribēsim būt par čempioniem, tad jāvinē jebkurš. Tad vienalga, kurš nāk pretī. Jā, galvenais pēc ogri labi sagatavoties un nospēlēt savu spēli, izmantot savas situācijas un parādīt to, ka esam gatavi būt par čempioniem. Bet nu, personiski es labāk spēlētu pret Ludus komandu, bet nu, tīri tā. Tas tāpēc, ka viņi mums atņēma čempionu titulu un mēs tādu vēlamies to atgūt.